televīzijas vērotāji. Mans nosaukums joprojām ir Valdis Skujiņš, un divus stundas ceturkšņus es būšu ar jums kopā programmā par cilvēkiem, kuriem skaisti iet laiks. Mans šīs dienas sarunbiedrs ir mūziķis, dziedātājs, komponists, dzejnieks, dzimis aizputē, bet patreizajā brīdī nu, visnotaļ 99,99% liepājnieks Edgars Silcē. Ja tu slēpsies, nepaslēpsies, kaut vai slēpsies caurās ietā, jūlēs tevi sameklēšu, katrā vietā, katrā lietā, kurai garām smaidot Labdien! Prieks jūs redzēt visus šeit un visus tur. Tu man atgādināji šo dziesmu, tas laikus, ja? Pagājušo 3 gadi. Ar to dziesmu mums nav tik vienkārši. Tā bija pirmā reize, kad es dziedāju simfonisku orķestra pavadījumā. Jūtu nopietni veču aiz muguras, nopietni skatītāju priekšā. Bet šī dziesma man ir arī svarīga no 1979. gada, kad es iesaucos Padomju armijā, un kaut kā tad jūs kredo to dziesmu ierakstīja. Un šī dziesma man bija tāds mājienis no Latvijas, tāda, man likās toreiz tāda laba rock balāde. Nu, skaties tā dziesma, kā arī šādā veidā atgriezās ar pie manis, un vispār paldies, Valdi, ka tu šajā koncertā devu man iespēju piedalīties, uzticēju man šo dziesmu, es biju laimīgs tad. To, ka tu esi laimīgs, mēs dzirdam no daudziem taviem draugiem. Tev ir ļoti daudz draugi, es mēģināju saaicināt visu 40 vai vairāk, nu, nesanāca, bet viens bariņš ir. Un tādēļ es domāju, pagriezīsim smilšu pulksteni otrādi un mēģināsim paklausīties, ko viņi saka par tevi. Labi. Noteikti ļoti labs cilvēks, ļoti labu humoru izjūtu, ļoti izpalīdzīgs, ļoti draudzīgs un... Nu, pirmais ļoti labs cilvēks. Un tas iet ar sevi visu, es manu domāju. Nu, Edžs vispār ir tāds, nu, riktīgs mīļums. Tad, kad vienmēr, kad mēs satiekamies, vienalga uz ielas, kopā ar vienalga kādiem cilvēkiem, viņš vienmēr iedod buču, vienmēr novēl labu dienu. Jā, nu viņam tā labsirdība, jā, tā cilvēka mīlestība un vienmēr tikai to labo un arī par to ģimenisko mēs jau zinām, cik viņš ir labsirdīgs. Domājot par šo sarunu, es arī nu, domāju, ka noteikti ir jāpasaka, tas es bērnībā, nu es nebiju kristīta, es biju pilnīgi pārliecināta, ka tad, kad man kristīs, tad mans krustāvs būs tieši Edžis. Un nu, ar viņu tās pirmās atmiņas, nu vienmēr viņš tā mūsu mājās ieplenderējās un... Kaitināja mammu, kaitināja mani, māsu, un, bet vienmēr atrada arī kaut kādu tādu. Nu, tad tā, turies, jā, ne turies, tu tikai nenolaid degunu uz laiku, turies. Un vienmēr tāds, īstenībā arī nu, tas viņa disks, kas iznāca, tas nosaukums Dēkaiņa gars, ļoti, nu, arī tās manās tādās sajūtu līmenī atmiņās ļoti asociējas tieši ar Edžu. Šodien ir ciet Tu vari pienākt pie manis un mazliet Varbūt tev ieliešu tēju mazliet Tieši šodien, kad pasaule ciet Mīlēšu es Varbūt tevi mazliet, tikai šodien, un tikai mazliet. Rautāsi tu, varbūt šodien mazliet, tikai šodien, un tikai mazliet. Edž, tā kā viss notiek it kā laikam šajā brīdī un laiks varbūt neeksistē, lecam atvēl atpakaļ pie tavu disku Dēkaiņa. Dēkaiņa, kas, jā?
Jā, dēkaņu stāsts. Dēkaņu stāsts. Tā muzika vienā gada laikā, vairāk gada laikā? Nē, tas ir garāks stāsts. Un, kā jau vienmēr katrā dziesmā apakšā ir kāds mazs pastāsts. Dažas dziesmas to arī atpazina pēc gadiem. Ja? Tā kā tā. Un, principā tā es neko darīt. Tika ierakstīts pirmais variants jau gadus 5 atpakaļ. Pēc tam vēlreiz pārmiksēts, nu, tā tas disks tika izdots. Man praktiski tas disks ir svarīgs. Es nevaru teikt, ka nu, tagad es dodu un vērtēju. Nē, man ir svarīgs, jo katram šī dziesma apakšā ir šis notikums arī reāli cilvēki. Arī šai dziesmai. Ir. Tas ir 90. Gadu sākums notikums manā dzīvē, un šis dzejols, Mārs Zālītis dzejols, bija kā, starp citu man viņu iedeva, ja, bija kā piesmērēts situācijai, un tā arī aizgāja. Ok, ja vēl kādam patīk, es vienkārši esmu laimīgs. Mūziķi, kas ar tevi kopā darbojās, ko tu par viņiem var teikt, jo ne jau tu visu iespēlē pats? Nu, es neesmu nekādu dižā medis mājas, kā man te stāst. Ja, es diezgan izvēlos cilvēkus apkārt, kuriem muzicēt, jo es esmu, kā lai pasaka, latvistus, es esmu izlaists. Jo man jau pašā sākumā, kad es sāku spēlēt muzicēt, sāku ļoti vēlas, ar citu pirmo reizi pie klavieriem piegāju, ka man bija 18 gadi. Es esmu tomēr uzaudzis dzimis dzīvos laukos, kuri iespēja nodarboties mūziku nebija, bet es to nepārtrauktu. Fiksēju, klausījos, jo, kā tu zini, tev Liepājas pusē ir pilnīgi iespējams bija klausīties visādas balses, visas iespējamās radiostacijas, kas skanē no tās puses, un mūzika vienkārši dzirdēja, nezinu, kas tas ir. Un tāpēc tos pusaudžu gados jau bija ļoti liela interese. Tagad es zinu, tas bija Beatles, tas ir Creedence, tas ir Led Zeppelin. Tur es nezināju, kas tas ir. Es to Alpīnišu 41 rādu par 5 pauses naktī un klausos, kas tas ir. Man ļoti patīk. Un tā sanāca, kad sākot tās mūziķa padarīšanas, es jau pašā sākumā trāpīju uz kolēģiem, kas bija ļoti augsts raudzes. Un viņi man iemācīja ne tikai mūziku, ne tikai saprast, ne tikai izturēties ar pietātu par visu to lietu. Viņi arī iemācīja daudzas tāds muzikāna triks un to labo garstāvu, kas es zinu, kas man iemācīja. Es vienam cilvēkam par to esmu pateicību parādā, ka iemācīja vienkārši tā... Teiksim tā, neņemt visu īpaši galvā, analizēt, bet tomēr dzīvot šajā brīdī. Tas ir Urmas Slieks, tas bija pianists, to viņa Vieglas Smilts. Ļoti daudz ir pildies pie tālies, būt tās, kāds esam. Ar pianistiem vispār man ir laimējies apkārt dzīvē, kas ir bijuši, ir nākošais pianists, kas man trāpjās tāls strenga. Sveiks tālē, to man dzirdi. Nu, unikāls vecs, kurš vaidās pianists, kā zināt, kaut kad bērnībā ir bijis, un pēkši viņā pamodās šis rocker gars, un mēs taisni trāpīju tajā laikā, mēs kopā, kad viņš šo savu rocker gadu garu realizēja, un man bija tas gods ar viņu kopā uzspēlēt. Un, protams, Aldis Langbaums, nu, tas ir atstājis neizdēšanas pēdus uz mani, es ceru, ka es arī uz viņu atstāju. Ja ar to cilvēki ir, teiksim, tā gadiem ilgi vienā mašīnā, naktī caur visā Latvijā, arī ārzemēs. Divātā būts ir izrunāts viss, ko tik vien veču savā starpā izrunāt. Kopā ir taisīti, kā pasaka, pieklāji, nu sūdi to pat taisīt, nu teiksim tā, un tas mūs vienlai. Tu jau patreizajā brīdī pārnāci nedaudz uz, it kā teiksim, atkal uz tam smilkšpūkšņa apgriešana uz atmiņām. Varbūt nedaudz paļausim taviem draugiem pateikt, ko viņi no tevis atceras. Labi. Es atceros, Dāma paradīzē bija viens tāds valsis, mēs gadu viņu saucām par piedzērušo valsi. Un bija tāda situācija, ka tajā brīdī mūsu bundzinieks bija izgājis pīpauzē, un nebija, kas to ievadu dziesmai nospēlē. Un tad pēkšņi ņeģis spontāni izlēc no savas basģitāras, pieskrēja pie bungām un nospēlēja to slaveno ievadu. Es viņu atceros. Vēl no mūziķiem laikiem, un tas bija laiks, un es vienmēr visiem smējoties stāstu, kad es vēl nedzēru, viņš jau nedzēra. Mums bija tāds. Nu, lūk, tāds ir Lindas un Ainara it kā atmiņas par tevi. Ko tu pats var, teiksim, ne, nu, no mūzikas izejot ārā, nu, kā Ainars saka,
par zināmā mērā, teiksim, kā dzērienu lietošanu vai ko tu vari teikt par sevi izejot no mūzikas ārā? Tā. Ja mūzika visu laiku tev bijusi klāt, kā? Vairāk vai mazāk man ausis visu laiku ir vaļā. Man ir palikuši bērnības laika sajūta pietāt pret skaļām apkārt un es visu laiku apkārt klausos, kas notiek. Un es neesmu izvēlīgs, bet es tomēr skatos, kas man notiek. Es vienmēr nofiksēju, kas ir skanējis tajā brīdī. Tā īsti paiet, prom no tā nevar, bet vēl viena mūzika, tā ir daba. Ja, un tas man patīk. Es varu mierīgi svētdienā iekāpt mašīnā, neskatoties, ka iepriekš šitā esmu bijis medībās, lai vienkārši atgūtu izvērt pa mežu cauri. Patīk. Es atceros putveiņi, dermatains edžis, riktīgs vārnes, roks. Un tas tajā brīdī man likās, ka nu, man bija ļoti patīkami, jo es atpazinu teiksim, to stilu, kurā tu tajā laikā biji. Tev bija laba mūziķa, kā Valdmanis Blaks. Un, jā, jā piemērtais tāls. Nu, tu biji tāds nu, īsts roķers, ja tā var teikt, tā tajā laikā ar gariem matiem un viss tā kā pienākās. Ko tu var teikt par šo laiku, par vārnu? Jo tas man liekas ir daudziem, ne tikai man, bet ļoti daudziem Latvijas mūziķiem, kas tev iepazina tajā laikā, tas ir palicis atmiņā. Tā bija jaunība. Es tajā laikā diezgan daudz iepazinu savu šīs komandas tur dažādiem sakariem. Latvijas underground, ja, muzikanti bija brīnišķīgi daudz. Un es nezinu, kas ar viņiem tur noticis. Vienkārši tā bija, kad viņus vienkārši neviens nepazina. Bija arī daudz braucījumu pa Latviju. Nu, tajos pazikos un lazikos, tajos autobusos pilnīgi bez ētībām gulēšanas kultūras namos. Bija arī daudz smieklīgi gadījumi, tā piemēram, kādā kolkos zāle koncerts notiek. Un es dzirdu, es redzu, kad parasti tās tantiņas izdzirdot to sākumu, tā lēnām pagājas pēdējām rindām. Ja? Bet tā arā negāju naudu samaksāt, nu kur tu tur, nu smuk zēnu lēkā, nu es vispār tur, ja? Nu viskārtībā. Nu, bet viens statuks tā ir palikt trešā rindā. Un viss koncerts skatās acīs un viss notiek. Un es pēc tam dzirdēju sarunu bieži kasties ar šo kundzi. Viņš saka, nu kā tas koncerts? Tev Lidija patika? Uzreiz tā sāks skaistāk runā, kas nozīmē, ka viņi kurla, pakurla. Viņš saka, o, es beidzot kaut ko labu dzirdēju. es saprotu, ka varbūt arī tādas situācijas būtu izdās, ka tāduks vienkārši tajā skaļajā stumbās bija beidzot kaut ko sadzirdējis. Tas tāds gājums. Piedzīvojumi ir tik daudz, kas ir par šiem gadiem. Es dažreiz esmu domājis par pierakstīt. Man patīk pierakstīt visu šos notikumus. Ja? Bet ir pāris lietas. Pirmkārt, vai ticēs, ka tā ir bijis? Otrakārt, kamēr šie veči ir dziļi, to nedrīkst runāt vienam? Un treškārt, es pēkšņi nokonstatēju, ka šādas profesijas lietas iekšējas. Ir arī citās profesijās, aktieriem tieši tāds pašs stāsts, leģendas klīst pa visu Latviju, māksliniekiem. Nu, vai tas būs interesanti ārpus tās zonas, bet piedzīvojumi ir tādi, kur filmus var uzņemt. Man godājumā no televīzijas skatītāji, mans sarunbiedrs ir mūziķis, dziedātājs Edgars Silocērps. Nes, ne viņš šoreiz nepieteiks dziesmu, mēs palūksim kādam no taviem draugiem izvēlēties nākamo dziesmu, ko tu nodziedāsi. Varbūt arī no... Nu. Teiksim, par zaļajām acīm varētu. Jā, zaļās acis konkrētai meitenei. Virs galvas man debess, zem manis nekas. Cik nakšu, cik dienu, to nezinu pats. Tur augšā ir zvaigznes, tas sajaucis vērš. Tas viss tik te tevis, tas viss tevis dēļ. Kad būšu pie tevis, pavisam drīz, pavisam drīz, man pienevēs, tad vienam daudz zaļo acu spīts. Šī debes, šī jūra, šis smilšainais krasts. Tas viss tikai tāpēc, ka tevi mīlu es. Tas viss tikai tāpēc,
tevi mīlu es. Kā tu saki, katru no tavām dziesmām ir veltīt kādam cilvēkam, un apkārt jau ikdienā tu ar viņiem esi attiecies. Es tā pirms šī raidījuma, lai gan es tevi zinu, jau ļoti ilgi es tā aprunājos ar ļoti daudziem, un ja mums jāliek, teiksim, tā skalā uz augšu, tad tikai tas, nu, tā kā, teiksim, kādā aptālijā vai kur, tas pozitīvais, nu, nospiedošā vairākumā. Vai tu piedomā pie tā, ko tu dari, vai tā ir vienkārši tava ikdiena? Es mazliet, ka tā īsti neticu tam, ja es neesmu medzmaiz. Tu pats zini, kā ir situācijas, kuras es diezgan noteicu. Un diezgan agresīvi, krasas agresīvas, jo ir tādas lietas, kad es sapratu, ka, nu, ja kaut kas notiek tāds, kur es neesmu piedalījies, un tas man pieši nācas galvā, tad es uzskatu, tas nāk no malas, un tas man jāizdara. Bet ir lietas, kuras es sakomnēju galvā, tur es rakstos uz jau kādām pārmaiņu no malas. Tāpēc es tā mazliet brīvos, ka tie cilvēki, nu tā, man draugs saka, ka es tik šausīgi mīļš esmu, jo, nu, mēs diezgan esam šādā patpupināju šiem zotri, bet varbūt tas ir ražīgi. Dziesmām arī, tu sat citu, es jau gribu atgādināt, ka dziesma vecais draugs pirmoreiz tika nospēlēt tavā dzimšanas dienā, ja? Pirmoreiz tev tu toreiz paliek apaļa gads, ja tev... Nav svarīgi, viņš pārāk 30. Viņš pievienās tā vērtība. Bet tā bija toreiz, nu arī līdz ar tādu dziesmu iegūtu savu to manās acīs un tie, kas mēs spējam tādas acīs, tas leģenda ir tā, ka tas ir saistīts ar tevi. Ja? Kaut un toreiz mēs bijām vēl jauna un skaisa, bet tā dziesma pēc tam cits skatījums manā uztverē, jau skatoties atpakaļ uz tiem pārdesmit gadiem. Nu, tā kā tā. Kamēr tu ir vēl celpa, atkal paskatīsimies, ko par šīm lietām, nu par to, kā tu attiecies pret viņiem saka. Jā. Edžim bija mašīna, viņš vienmēr brauca savāk tēti un instruments, bet mēs ar māsu vienmēr prasījām, Edži, nu pavizina mūs, jo mums tā, savas mašīnas nebija, nu aizved mūs kaut kur. Un mēs dzīvojam Ulija Hielā, un tad viņš praktiski vienmēr atbrauca speciāli ātrāk, lai mūsu māsu paņemtu, mēs pa dzintari jau pavizinājāmies līdz XL salai, toreiz līdz Pērlai. Nu, vispirktāks atceros tajos momentos, kad man ir pašai jānes akordeons. Jo tajā laikā, kad mēs bijām tā teikt, darba biedri, kolēģi, man tas nekad nebija jādara. Edžis vienmēr bija klāt no dzīvokļa līdz skatuvei, atpakaļ, viss tika izdarīts. Lūk tā, mans jautājums ir tā, vai tev bez šiem, no šīm situācijām ir kaut kādas situācijas, kad tu saki, šeit tagad es sev patiku. Tā, princips jau ļoti vienkārši. Šurmas mums vēl laikā iemācīja. Dzīvo šodienai, šajā brīdī. Baudi šo brīdi. Tajā sakarā man ir viens tāds teiciens radies. Nu, laiks, tas ir tāds vecs man uzturē. Viņš tev do to laiku. It kā daudz. Bet viņš ir pēkšņi tev ņem, tu visu atpakaļ. Un viss līdz pēdējiem. It kā mums izsāc, ka mums ir laika daudz priekšā. Un paiet laiks izrādās, ka mums laika vairs nav. Un paliek tikai tās emocijas, tās atmiņas, tas, kas ir izdarīts, to gan viņš nevar atņemt. Nu ko, atpakaļ pie muzikas. Palūksim, lai kāds no taviem draugiem piesaka nākamā dziesmu. Jā, aiz mākoņiem ir saula, un tad viss meitenes ar miklām acīm, un tad viss, jā. Tad jau pasākums ir noticies, jā. Tur aiz mākoņiem ir saula, viņa teica, vīnu lejot, un tad aizgāja ar vēju, zilā ziedu pļavā dejot. Bet es nevēlējos ticēt, un es teicu, nevar būt, ka tās melnās mākoņ ēnas nepāriet un nepazūd. Tur tās melnās mākoļ ēnas nepāriet un nepazūd. Tur aiz mākoņiem ir saule, tur aiz mākoņiem ir rīts, tur aiz mākoņiem ir labi, lūdzu paņem mani līdz. Tur aiz mākoņiem ir saule, tur aiz mākoņiem ir rīts, tur aiz mākoņiem ir labi, lūdzu paņem mani līdz.
Jā, mums labām draugām Armandam noteikti šajā brīdī nedaudz žagas rāpst, ja, jo teiksim, tā viņam der, kur tik labs mēliņš ir nāk prātā. Nu, vienkārši. Super. Nu, jā, jo vienkārši viss, atkal vienkāršība ir tā patiesības māte. Tu jau pieskāries, ka tev pašam gribētos kaut ko rakstīt un tam līdzīgi. Es zinu, sarunās ar tevi un arī izrādās, ka daudz no taviem draugiem zinu, ka tu interesējies par visplašāko spektru. Par vēsturi, par kādām lietām. Ko tu pats uzskati, kas ir tava interešu lokā? Nu, bez tā, ka tu dzirdi dabu, dzirdi mūziku, par etam uzrakst kā dzejoli, mēģinās droši vien rakstīt agar vai vēl savu autobiogrāfiju. Bet kas ir tas, kas tev interesē? Pamats ir tas, ka man ir reāli ļoti veicies ar manu bērnību. Tā kā vispār mūsu paudzē daudziem ir veicies, mums bija viss. Kas tikam var iespēt, mums bija ganšanas meži, kariņi, blēdības, futene, hokejs, tas viss notiek reāli tā analogā ierakstā, tiksim tā. Un mana bērnība pagāja aizputē, sveiki, mīļa aizputnieki, bet ne aizputē. Tur tāda rokas birsts 3 km no aizputes. Aizputē es nevarēju rādīties, man tur varēja arī būt nepatīkšanas. Un apkārt tur bija viss iespējamās lietas, tas, ko es tikko nosaucu. Un... Tā sanāca, ka man apkārt arī ir, bija skolotāja manā mazā aizpustas ciemas skolā, kur bija savu arodu meistaru, kur vienkārši interesi mani radīja par daudzām iespējamām lietām. Tā bija vēstura, tā bija literatūra un tā bija matemātika. Ļoti patīk šīs trīs lietas. Kamēr es mācījos, es to vienkārši zināju no galvas. Es atceros, ka dabūju pirmo fizikas grāmatu, es līdz pirmajā dienā viņa. Kā dabūju rokās un gadus priekš jau zināju. Tavi draugi droši vien arī, kā tev satiekoties, jautā tev padomas ne tikai par mūziku, par ko, bet par kādām citām lietām. Palūkosimies, ko viņi saka? Pirmkārt jau par mūziku, otrkārt par nu, teiksim, tā, cilvēku savstarpējām attiecībām, par psiholoģiju. Zinu, Eģim var zvanīt par, bez mazai par jebkuru jautājumu. Viņš ļoti gudrs visās jomās. Pa viņu runāt par visiem tematiem, par jebko. Viņš ir erudīts visās jomās. Ne visās, erudīts visās jomās, bet nu, velk pa visām jomām. Labs teiciens, velk pa visām jomām. Un Linda nedaudz pierunāja, par, nu, sāk teikt par nu, cilvēku savstarpējām attiecībām. Ka tu esi zinošs. Atkal tā ir bērnība. Es iemīlējos pirmo reizi, kad man bija 3 gadi. Viņa vārds bija Maija. Es viņu atceros kā šodien. Maza, bižaina meitene. Maija, mieze. Ja tu man dzirdi, es tev atceros. Domāju, te bērndās beigsies, nu tad arī beigsies šīs mokas tiešām. Ko tu? Pirmā klasē, nākošā bižainā. Gāja gadi, pionieri, gadi, un tad notika tas, kā tu pasaka, nu, ir lietas, kuras esmu konservatīvs. Es nemāju savus principus, ne par ko. Gadi iet, es nemāju savu principu. Un viena no šīm lietām ir tāda. Kā man 14 gados sāpatīt 18 gadīgās, tā man tev 54 gados ar vienu vēl patīk 18 gadīgas. Dievs ir mīlējis un cienījis vīrieti, kad viņš ir kaut ko tik skaistu un tik labi radīs priekš mums. Viņš varēja galā uztaisīt vispār kaut kādu amēbu, ja tur priekš pakaļ nav, nekas nav, nu kaut kas kaut kāds. Nē, ir actiņas, lūpiņas, matiņi, ir priekš un dupsīts, kāņas, visas ekstras. Nu, Dievs mūs ir mīlējis, kad kaut ko tik skaistu radīs priekš mums. Attiecībā uz meitenēm, uz sievietēm. Nu, viņam ir kaut kāds tāds magnēts, ja, kad ap viņu visu līpi, sevišķi jau daļā dzimumu pārstāvs. Un meitenes dvēselīgāks, sirsnīgāks, un līdz ar to arī visos pasākumos vajadzīgs, lai ir, lai kas viņas piesaist, lai izklaidē. Viņš ļoti mīl sievietes kā tādas, kā sūgu sievietes, un viņam ir ļoti pozitīva attieksme pret, viņam ļoti labi pieeja. Viņš ļoti labi saprotās, viņš nepaies garām sievietei kaut ko nepateicis, tā varētu pateikt, bez mazāju. Kaut ko pozitīvi? Jā, tiešām, tikai pozitīvi. Nu, tālūk, tev draugi vīrieši, tikai pozitīvi, bet tu jau arī tikai pozitīvi. Manuprāt, ka no tavu teiktā skan tas, ka skaistums visu laiku ir izglābis un izglābis pasauli.
Jā, man patīk šis pretnostatījums, kas principā ir dzinums daudzām lietām, skaistums arī tajā skaitā. Un meitenes pieminot, man vienkārši patīk, ka viņas ir pilnīgi citādākas. Tā ir domāšana, tā ir attieksme. Jo, ja es sāku brīvi domāt, un es esmu pats savās emocijās, pats sev nemeloju. Pat, ja man kaut kas skauž, es to pats sev pasaku, es esmu godīgs. Man tas skauž. Un tajā brīdī jau tomēr tas arī ir citādāk. Tas es neiznes ļaunumu. Nu, tas paskauž bišķiņās. Nu, tad mēs nebūsim uz manipulējumu, un tad daudz kas notiks citādāk. Noteikti, ka, lai daudz kas notiks citādāk, arī ir vajadzīga ļoti laba mūzika. Tā mūzika, ko es mēģinu teikt ar pievienoto vērtību. Teiksim, no viņa labākajām dziesmām ir šis te, kad tu man pēkšņi ienāc prātā. Tā ir nenoliedzama, ļoti laba dziesma un tas ir super. Arī konkrētam cilvēkam dziesma. Es tev pēkšņi ienācu prātā, kad stāvēja durvīs bērns un kurs. Es redzēju saulē balinātus un svaigi klātus palagus. Pie mani negaidā tu rādi, bet ienācis esmu es tik un tā. Pats zinu, ka tu gaidi kādu, pats redzu, kāda laikā. Es saprotu, viņš vienmēr ir bijis ļoti labs draugs tētim, un ka viņš ir bijis ļoti labs draugs arī mums līdz ar to, jo viņš nekad neaizmirst dzimšanas dienās, neaizmirst vārdu dienās. Un vienmēr apjautājas, kā mums iet, un tu jūti, ka tas ir no sirds. Nu, tāda patiesa interese, un nu, nav man pārāk daudz cilvēku no bērnības, ko es vilku līdz, kā tādus, nu, kā, ko es uztvertu kā tādas ģimenes draugus, kurus satiekot, nu, vienmēr ir pa ko runāt, bet Edžs ir viens no tiem ratiem, ar kuru, nu, ar tādu, kā ar tādu pilnīgi savējo. Kā ar, nu, kā ar ģimenes draugu, ar cilvēku, kuram var izkratīt sirdni, ar kuru var jau tagad vēl parunāt arī par brūtgādienam un par citām lietām. Kad es tev pēkšņi ienācu prātā, kad stāvēja durvīs bērns un kurs. Es redzēju saulē balinātus un svaigi klātus palagus. Pie mani negaidā, tu rādi, bet ienācis esmu, es tik un tā.